mīlestība tā lēnprātīga. Laipna kā pati mīlestība, avotā dzidrā, kas nekad neaizsāst, atspulgā mieru paņēmā mana balss. Avotā dzidrā, kas nekad neaizsāst, atspulgā mieru paņēmā mana balss. Tiet sveicināti Torkaunā kādā ceturtdienas pēcpusdienā uz īsu svētbrīdi, atelpas brīdi, garīgi impulsu, kur mēs varam pārdomāt kādus evaņģēlija vārdus. Iesāksim šo brīdi Tēva, Dēva un Svētā Gara vārdā. Mateja evaņģēlija 7. Nodaļā Jēzus saka tā. Tad nu ik viens, kas šos manus vārdus dzird un dara, ir līdzināms saprātīgam vīram, kas savu namu būvējis uz klints. Kad vietus nāca un straumes plūda, un vēji pūta un gāzās par šo namu, tas nesabruka, tādēļ, ka tā pamati bija likti uz klints. Bet ik viens, kas šos manus vārdus dzird un nedara, ir līdzināms nejēgam, kas savu namu būvējis uz smiltīm. Kad vietus nāca un straumes plūda, un vēji pūta un triecās pret šo namu, tas sabruka un posts bija liels. Kad Jēzus šos vārdus bija pateicis, ļaudis brīnījās par viņu mācību, jo viņš tos mācīja kā tāds, kam var, un nekā viņu rakstu mācītāji. Āmen. Tātad, kas Jēzus vārdos dziļi ieklausās un arī dara tā, kā viņš ir teicis,
To var salīdzināt ar cilvēku, kurš savu māju uzbūvējis uz labiem betona pamatiem, un kad nāk plūdi vai orkāns, tad māja noturās, jo tā ir stingrs pamats. Taču tie, kas Jēzu klausās, un kam pa vienu ausi iekšā, otru ārā, tos var salīdzināt ar tādu, kurš savu māju uzceļ taisni smiltīs. Kad nāk plūdi vai orkāns, ūdens līmenis ceļas, pūš stiprs vējš, smilts zem mājas izkalo un pati māja sabrūk vai vienkārši to aiznes. Ar šiem skarbajiem vārdiem, kuri cilvēkos izsauca pārsteigumu un droši vien arī šoku, Jēzus noslēdza vienu garāku stāstu Mateja evaņģēlijā par tiem, kas daudz runā, bet maz dara. Viņš brīdināja uzmanīties no visādiem pseido praviešiem, kur no ārpus atstāja ļoti miermīlīgu iespaidu, taču patiesībā ir bīstami. Mums viņi ir jāvērtē pēc tā, ko tie dara, nevis pēc tā, ko tie runā. Jo, kā Jēzus saka, esot cilvēki, kas tikai to vien dara, kā saka kungs, kungs, vai dievs, dievs, vai Jēzu, Jēzu, bet tas nenozīmē, ka viņi automātiski nonāks Dieva valstībā, tur, kur Dievam teikšana. Kā Jēzus saka, tur nonāks tikai tie, kas patiešām dara to, ko Tēvs debesīs vēlas. Tikai tie, kas mīlēs tā, kā Dievs mūs ir mīlējis, Jēzus Jāņa evaņģēlijā saka. Tas noskaidrosies beigās, pēdējās dienās. Citiem vārdiem, kad dzīve būs nodzīvota, kļūs skaidrs, kas ir un kas nav. Jēzus stāstīja, ka tad pēdējās dienās nākšot daudzu lielu runātāju un teiks, Jēzu, Jēzu, mēs taču tik daudz vienmēr par Tevi esam stāstījuši, viss, ko Tu mums esi teicis, visāds brīnums esam tavā vārdā paveikuši un ļauns gars no cilvēkiem dzinuši, bet Jēzus saka, jūs visu laiku tikai par sevi vienas domājuši, es jums par jums neko nezinu, pazūdiet. Un salīdzināja tos, kas tikai runā un kam pa vienu nav siekšām potri ārā, ar tādiem, kas savu dzīvi, savu māju ceļ smiltīs. Jo maz var redzēt viņos mīlestību, draudzīgumu, laipnību pret cilvēkiem, šo realitāti kopumā, pret vaikmetu. Cilvēki, kuri dzīvo ar tādu sajūtu, nu nav te ko būvēt uz tādu stipru pamatu, nav vērts ieguldīties. Uzbūvēsim tikai tā dārza mājiņa, nu, vai būtu tikai kāda kancela, no kuras runāt, daži baļķēni stūros, taču Jēzus saka, nevis tikai runājiet, bet arī dariet. Kā Tēvs man ir mīlējis, tā es jūs esmu mīlējis. Mans balsis ir mīliet viens otru, kā es jūs esmu mīlējis. Mīlestība, par kuru Jēzus runā, tā, kas ir vajadzīga šai pasaulē un planētai, tā nav tiesko emocionāla vai romantiska. Jēzus mīlestība nav kāda jūta uzplūda, viņu nepārņem mīlestību pret kādu cilvēku, kurš ļoti simpātisks vai atraktīvs. Jēzus mīlestība neizraisa jūtas. Jo interesanti, ka ebreju valodā Bībeles pirmtekstā vārds mīlēt nav saistīts tik daudz ar akuzatīvu, kā mums latviešu valodā. Proti, kad mēs sakam mīlēt, mēs uzreiz domājam, ko, kuru, kurus mīlēsim. Ebreju valodā, kas varētu šis dīvaini pirmajā brīdī, vārds mīlēt ir saistīts ar datīvu. Kam? Kam es došu savu mīlestību? Kam es došu? Kam? Kam otrs dod savu mīlestību? Centrā ir nevis ko, bet kam. Nevis ko es mīlu vai ar ko es esmu, bet kam es esmu. Un ar to mīlestība padziļinās. Jo tās nav emocijas, ko man sniedz tas vai cits cilvēks, bet tā ir došana otram. Labā došana otram. Kam es izvēlos dot labo, kas manī? Kam es dodu labo? Kas manī, labāko, kas manī ir. Britu režisors Richards Curtis reiz ir teicis, kad uzņem vienu filmu par cilvēku, kurš novalp kādu otru un 5 gadus tur viņu važās. Cep citas kā reiz lasa tā detektīva romānu par šādu gadījumu.
par gadījumu, kas dzīvē visticamākais notiek samērā reti, varbūt ir tikai pārstādi gadījumi. Bet, kad mēs uzņemam filmu, tad mēs sakam, lūk, nu, tā tas ir, ka tā notiek. Lūk, tāda ir cilvēka realitāte, tāds viņš ir. Redz, uz ko viņš ir spējīgs, ar to mums jārēķinās, tāds ir cilvēks. Bet, kad uzņem filmu, saka režisors, par to, kā cilvēki iemīlās, kas notiek ar miljoniem cilvēku visās pasaules malās šajā pat brīdī, mēs sakam, nu tas jau par mīlestību, tas jau sentimentāli, tā jau nav tā īstā dzīve, tā patiesā realitāte, nu tas vienkārši nāk un aiziet. Un tad es domāju, lūk, neticība ir tā, kas noved pie šādas attieksmes. Kam mēs ticam, kas ir cilvēkā? Varbūt tieši neticība noved pie tā, ka mēs pārstājam ticēt labajam cilvēkam. Dievs ir mīlestība, nav cita dieva kā tikai tāds, kurš ir mīlestība. Un ja mēs nevaram tai ticēt cilvēkā, tad mums arī vairs nav īsti ticības dievam. Jo cilvēks ir dieva radīts pēc dieva tēla un līdzības. Ja mēs neticam dievam, kurš ir labs, tad mēs arī nevaram ticēt labajam cilvēkā. Mums nav iespējams noticēt, ka cilvēks varbūt pat savā būtībā ir labs. Bet tieši tas ir svarīgākais ticības jautājums. No kā izriet jautājumi par Dievu, par Kristu, par svēto garu, par pestīšanu, par baznīcu. Tas svarīgais jautājums ir, kāds ir cilvēks? Vai cilvēks ir savā būtībā vērsts uz ļaunu? Un tad ir viens atbildes, vai arī viņš ir vērsts uz labu? Vai cilvēka būtības pamatā ir egoistiskais gēns vai mīlestības gēns? Un no tā, kā mēs uz šo jautājumu atbildam, ir atkarīgs miljonu reižu vairāk, nekā mēs varam to iedomāties. Kristīgās ticības centrā atrodas vēsts par augšām celšanos. Taču šīs vēsts būtība kādreiz mums saprast traucē tas, ka mēs šo vēsti tveram pārāk burtiski. Mums rodas iespējas, ka tas ir stāsts par to, kas ar cilvēku notiek pēc nāves, un līdz ar to daudzu cilvēku acīs šis stāsts piezemējās tajā krastā, kur visādā veidā cenšas aprakstīt to, ko neviens cilvēks aprakstīt nespēja, nu kāda tad izskatīsies tā cilvēka esība taipušīs dzīves robežām. Taču vēsts par augšām celšanos nav tikai vēsts par to, kas notiks pēc nāves, jo to jau neviens cilvēks vai kādi mums būtu rīcībā izteiksmes līdzekļi un veidi, to mēs autentiski aprastīt nespējam. Vēsts par Kristus augšām celšanos patiesībā ir stāsts par dzīvi. Stāsts, precīzāk, par mīlestību. Lieldienu rītā pie Jēzus kapa nāk sievietes, kuras viņu mīl. Un tāpēc arī šo vēstu par augšām celšanos var saprast tikai no mīlestības puses, ar mīlestības rīkiem, nevis tik daudz ar prātu. Jo, kad lieldienu rītā nāk šīs sievietes pie Jēzus kapa, viņas tur sastop divas eņģeļas, kuri viņām saka, ko jūs meklējat dzīvo pie mirušajiem. Viņas meklē. Un ne jau tikai lieldienu rītā viņas meklē. Un, protams, tas ir labs jautājums, kāpēc tieši viņas ir centrā augšām celšanās vēsts stāstā. Jo katrā cilvēkā ir ievakt šī vēlēšanās, šī salka, šī cerība atrast, ko mīlēt. Ja mēs neatrodam, ko mīlēt, kam dot labāko, kas mums ir, mūsu dzīve paliek nepiepildīta. Un mēs meklējam šo cilvēku starp visiem citiem. Un evaņģēlijos minētās sievietes meklē to, ko mīl. Viņas meklē to lieldienu rītā. Jo viņas ir atradušas šajā cilvēkā cilvēku, ko mīlēt, un viņas ir sajutušas, ka šis ir cilvēks, kurš mīl viņas. Jo viņš pats teica, kā tēvs ir mani mīlējis, tais jūs mīlu. Meklējot to, kuru tās mīl, un kurš mīl katru, viņas nonāk lieldienu rītā. Rītā, kur daudziem runas par mīlestību šķiet tukšas, piemēram, Jēzus mācekļiem, jo kad sievietes pie viņiem nāk un stāst par Jēzus augšām celšanos, tad viņi tām netic. Stāsts par mīlestību vienmēr ir stāsts par augšām celšanos.
Jo mīlot mūsos pamostās mūsu patiesā būtība, taukšām ceļs. Tas, kas mēs patiešām esam, tas, kādas mūs ir radījis Dievs. Mīlestībā pamostās labākais, kas mūsos ir, un tieši tā ir mūsu īstā jēga un īstais saturs. Un tad es domāju, re, kur atklājās vēl tā robežšķirtne skaidrāk starp tiem diviem vārdiem, kurus es bieži esmu pārdomājis lieldienu vēsts sakarā atdzīvošanās un augšām celšanās. Tie ir kaut kas pilnīgi pretējs viens otram. Jo redziet, tam ļaunajam mūsos, tam tumšajam, tam neattīstītajam, nenobriedušajam, dzīvnieciskajam, mežonīgajam, grēcīgajam, jā, tam piemīt tāda tieksme, ka tas šad un tad atdzīvojas mūsos. Kad mēs atnākam mājās no drausmīgas dienas, tad mūsos var atdzīvoties kaut kas nevāks, kas sabojā visiem mainiekiem vakar. Tā tas var būt. Jo ļaunajam piemīt spēja atdzīvoties. Bet mīlestība augšām ceļas, labais augšām ceļas, Kristus augšām ceļas. Un tas ir kaut kas pilnīgi cits. Kas nozīmē nebeidzas. Mīlestība nebeidzas. Nemīlestība, ļaunais, grēcīgais, gan beidzas. Jo mīlestība ir tā, kas tu aprok un bīda kapa virzienā. Nemīlestība gan joprojām šur un tur un šad un tad atdzīvojas. Taču tās liktenis, ļaunā liktenis, greizsirdības, skaudības, naida, aukatības, lepnības, baiļu, necieņas liktenis ir būtībā izvams. Tas ir izvams vēldienas rītā, kad mīlestība augšām ceļas. Tātad viss, kas atdzīvojas, ir tas, kas kādreiz atkal nomirst un izčākst. Bet tas, kas augšām ceļas, dzīvo mūžīgi. Par to ir stāsts. Ticēt mīlestībai nenozīmē ticēt, ka viņi ir iespējami. Viņi ir iespējami arī bez mūsu ticības. Bet ticēt mīlestībai nozīmē ticēt tās mūžīgajam raksturam, mūžīgajai būtībai. Jo nemīlestība, vai arī kādreiz tā atdzīvojas diezgan biedējoši un diezgan varen, tā ir pārējoša raksturs. Pāvils jau teica, ka tās auga, tās rezultāts, tā vai tā būs čiks. Viņš teica, grēka auga ir nav. Tāda īsumā ir evaņģēlija vēsts. Ka mīlestība ir bezgalīga, nemīlestībai jāatbild ar mīlestību, tikai tā mēs mācāmies mīlēt ar mūžīgu mīlestību, tikai mīlot mēs topam par cilvēkiem, jo mūsu būtības pamats ir mīlestība, nevis grēks vai ļaunums. Mīlestību nevar aprakt, jo tā nekad nemirs, tā var uzbērt smiltis, bet kas ir smiltis pret mīlestību? Dievs ir mīlestība, un kas paliek mīlestībā, tas paliek Dievā, un Dievs paliek viņā. Patiesībā vienīgā neticība, par kuru ir vērts runāt un par kuru ir vērts satraukties, tā ir neticība mīlestībai. Un šodien mēs daudz kur sev apkārt vērojam šīs neticības sekas. Tad es iedomājos, ka varbūt vārds mīlēt ir tik ļoti piesātināts ar šo emocionālo attieksmi, ar to simpātiju, ar to, ko es mīlu, to vai citus vai kādus vēl. Varbūt, ka pat labāk būtu šo vārdu aizvietot ar vārdu atbalstīt. Atbalstiet viens otru, kā tēvs atbalsta mani, saka Jēzus. Esiet viens otra pusē, kā tēvs ir manā pusē. Atbalsti savu tuvāko, esi viņa pusē, tāpat kā tu esi savā pusē ar sevi. Kurš tad ir mans tuvākais? Nu, Jēzus jau to ir atbildējis. Tuvākais otram mēs kļūstam tad, kad izturamies pret otru atbalstoši, dāsni, žēlsirdīgi, un te nav runa par jūtām. Žēlsirdīgajiem samarietiem varbūt nebija nekādas vielas jūtas pret pakritušo laupītāju sasistot cilvēku, bet viņš viņu atbalstīja, viņš bija viņa pusē, viņš svētīja, dziedināja, viņš vēlēja labu, deva labāko, kas viņam ir. Reiz dzīvoja divi filozofi. Thomas Hobbes viņu kritizē, viņam pārmet, devē pa ķeceru, taču viņa uzrakstītās grāmatas uzskatīja par labākajiem filozofiskajiem darbiem, kas uzrakstīti jebkad. Un Jean-Jacques Rousseau, otrs. Arī viņš rakstīja grāmatas, viņu kritizēja,
Viņa grāmatu atsēcās pārdot, viņa pat arestēja tā dēļ. Un viņa abi nekad dzīvē nesatikās. Loģiski, jo tad, kad piedzima Jean-Jacques Rousseau, Hobbes jau 33 gadus kā bija miris. Taču viņus abus vienmēr saliek kopā, izspēlē vienu pret otru. Hobbesu ierindo pie pesimistiem, jo viņš uzskatīja, ka cilvēks pēc savas dabas ir slikts. Un civilizācija ir tā, kas mūs pasargā no mūsu pašu instinktiem. Bet Rousseau noliek otrajā galā, jo viņš bija pārliecināts, ka cilvēks savā iekšpusē ir labs. Un tā ir civilizācija viss šīs sistēmas, kas cilvēks samaitājas. Un šī karstā diskusija par to, vai cilvēks savā būtībā ir labs vai slikts, vai ir savā būtībā vērsts uz labo vai ļauno, nebūtu nav rimušas arī šodien. Kāds tad cilvēks ir? Arī Bībeles lapusēs var manīt šīs diskusijas atbalzmas tikai interesanti, ka lūk, piemēram, radīšanas stāstā pēc tam, kad ir radīts cilvēks, Dievs saka, viss ir ļoti labs. Dievs redzēja visu, ko bija darījis, un redz, tas bija ļoti labi. Viņš to saka pēc tam, kad ir radīts cilvēks. Un mazliet tālāk pavasot, saistībā jau ar Noā un šķīrstu un plūdiem, vecajā Bībeles tulkojumā ir tāds teikums, ka cilvēka sirds tieksmes ir ļaunas jau no mazām dienām. Savukārt, precīzāk to iztulkojot, jaunajā tulkojumā mēs sakam tikai no jaunības. Proti, tad, kad cilvēks jau ir plus mīnus izveidojies, tā teikt, civilizējies, tad viņa sirds tieksmes ļaunas. Interesanti vērta vienkārši. Citiem vārdiem, Hobbes uzskatīja, filozofs Hobbes, ka tad, kad vēl nebija likuma, policista un cietuma, cilvēks darīja visu, ko gribēja, un seks bija briesmīgs, viss karoja pret visiem, un to varēja pārtraukt tikai stingra roka, kārtība, likumi, vara, kas valda. Un šis filozofs radīja pamatu tam, ko grib dzirdēt miljoniem direktoru un diktatoru, ministru un ģenerāļu, dodiet mums varu, citādi visi aizies šķērsā. Dodiet mums varu, tad būs labi. Savukārt, par Jean-Jacques Rousseau, 100 gadus vēlāk, apmēram, apgaismība atnāca savādāk, viņš gāja apciemot uz cietumu savu draugu, kurš tur bija iesēdināts un bija uzrakstījis anekdotu par kādu ministra sievu. Un tāpēc Rousseau kļūst skaidrs kā diena, kad viss tās sistēmas un civilizācija tā drīzāk ir nevis svētība, bet inda. Cilvēks pēc dabas ir labs, un tās ir tās sistēmas, kas viņu dara ļaunu. Un turmākos gados viņš kļuva par savu laiku nozīmīgāko filosofu. Viņš piemēram rakstīja, ka lūk pirmais, kas iežaugoja savu zemes gabalu un pateica, tas ir mans, un sapulcināja pietiekam daudz ļaužu, kuri tam tic, bija tas īstais pilsoniskās sabiedrības radītājs. Cik daudz noziegumu, karu, slepkavību, ciešanu, šausmu būtu aiztaupīts, ja kāds būtu tās sēdes žogas izrats sārā un teica, neklausieties viņā. Jūs būsiet pazuduši, aizmirsīsiet, ka zemes augļi pieder visiem, bet zem nevienam. Rousseau uzskatīja, ka agrāk viss bija labāk, pirms parādījās ķēdiņi un birokrāti, un ka tieši civilizācija ir mūs padarījusi par egoistiem. Un tādā veidā viņš izveidoja to pozīciju, ko vēlāk ieņēma miljoniem nemiernieku, anarhistu, dumpinieku un visādi nemieru gari, kas teica, dodiet mums brīvību, tad būs labi, dodiet mums brīvību, citādi visi aizies šķērsā. Nu, piedodiet, ka es tā ar šiem diviem filozofiem te mazliet esmu aizrāvies, bet īsumā tā lieta ir tāda. Un ir grūti pārvērtēt šo abu filozofu ietekmu uz mūsu ikdienu, uz mūsu politiku, uz izglītības sistēmu, kuram no viņiem ir taisnība, pierādījumi par labu vienam vai otram pēdējo daudz simt gadu laikā ir sakrājušies nemazums. Kas cilvēks ir? Kāds viņš īsti ir? Nu, ja mēs raugāmies zinātniski, tad cilvēks ir visnotaļ augst attīstīts dzīvītājs, kurš evolūcijas gaitā miljoniem gadu laikā ir attīstījies no primātiem, pie kuriem pieder šimpanzes, gorillas, orangutāni, tādi dzīvnieki. Taču, ziniet, ja mēs tā padomājam, tad cilvēki tādi, kādi mēs ikdienā satiekam, viņi nav tik daudz līdzīgi šimpanzēm, orangutāniem un tiem gorilām, bet drīzāk mājdzīvniekiem. Mums nav atdusies tāda sajūta, ka faktiski cilvēkus, kurus mēs savā dzīvē esam pietiekam daudz satikuši,
kuriem mums ir bijis kāds darīšanas, ka viņi ir vairāk līdzīgi tomēr, piemēram, suņiem, nevis vilkiem, vai kaķiem, nevis lūšiem, vai mājas sivēniem, nevis meža cūkām. Arī kādreiz ārēji. Vairums cilvēku, kuri mūsu dzīvē ir satikti, ir izstarojuši nevis kaut kādu mežonīgumu, plēsīgumu, bet drīzāk draudzīgumu. Nevis vilkiem raksturīgu plēsīgumu. Nu, tāds arī mēs esam satikuši, bet principā vairums cilvēku ir izstarojuši suņu draudzīgumu. Jo redzēt, ja tā nebūtu, tad jūs šo neskatītos. Tieši draudzīgums ir palīdzējis jums izdzīvot un varbūt pat cilvēcei izdzīvot. Varbūt tieši draudzīgums ir attīstījis mūs par tādiem cilvēkiem, kādi mēs esam. Mēs esam daudz vairāk draudzīguma pieradināti. Dieva mīlestības pieradināti. Vai tas nav tas, ko mēs sakam katrās kristībās, ka cilvēks ir Dieva bērns? Nu vai arī šad un tad mūsos atdzīvojas senī ieradumi un kaut kas no plēsīguma. Taču tas draudzīgums un savstarpējais atbalsts un rūpes un mīlestība un kaut kādā ziņā tāda mūsos iekšā mītošā nespēja otram nu tā kaut ko pavisam ļauni nodarīt, vienmēr šos atdzīvojušos miroņus aprok. Mīlestība ir tā un draudzīgums, kas to saprok. Nevarētu tā būt, ka nemīlestība atdzīvojas un atkal nomirst, bet mīlestība augšām ceļas un nekad nebeidzas. Apustuls Jānis saka, tagad mēs esam Dieva bērni, bet vēl nav atklājies, kas mēs būsim. Ļoti skaists teikums Bībulē. Un mēs bieži vien steidzamies tudēļ domāt, kas mēs būsim, pirms esam tikuši skaidrībā, kas mēs esam. Mēs esam Dieva bērni. Tā ir mūsu ticības apliecība. Mēs esam Dieva bērni. Bet varbūt pārpiksim mazliet citādāk daži ierast uzsver šajos divos vārdos. Mēs esam bērni. Salīdzinājumā ar vilku vai tīģeri, mans suns vai mans kaķis ir kā bērns. Viņš izturās kā bērns, nāk pie manis kā bērns, uzticās kā bērns, mīl kā bērns. Varbūt apustuļa Jāņa viedajā domā, ka mēs esam bērni, slēpjas ne tikai atcauc uz to, ka esam radniecīgi Dievam, ka Dievs mūs pieņēmis par saviem bērniem, bet varbūt te viņš runā par mūsu dziļāko būtību. Mēs esam ne tikai homo sapiens. Mēs varbūt daudz vairāk esam homo bērniņš, homo kucēns. Mēs esam vērsti uz draudzīgumu, rūpēm, palīdzēšanu. Mēs esam ievainojami un varbūt tas kādreiz liek mums neievainot citus. Cits starpā tieši draudzīgums rada gudrību. Ir daudz pētījumu, kas liecina, ka beigās gudrāk par šimpanzēm, gorilām un orangutāniem ir izrādījušies mājas suņi, kaķi un pat mājas sivēni. Varbūt, ka tieši draudzīgums rada gudrību. Mīlestība rada gudrību. Tieši homo bērniņš izveido homo sapiens, saprātīgo cilvēku. Vai jau pārdomām, kas tad ir cilvēkam pamatā? Labs prāts vai ļauns prāts? Vienaldzīgs prāts vai līdzjūtīgs prāts? Par sevi domājošs vai palīdzēt gribošs prāts? Tāds, kas nedomājot vec ūdeni iekritušam cilvēkam pakaļ vai savīkstās siltāk savā ziemas jakā. Eņģeļi, Betlēms naktī dziedāja un cilvēkiem labs prāts. To ir mēģinājuši noskaidrot neskaitām psihologu eksperimenti. Liekot cilvēkiem ilgstoši uzturēties vienā telpā, sadalot viņus dažādās lomās, kur vien ir cietumnieki, citi ir uzraugi un tamlīdzīgi. Taču visspilgtāk runā pata dzīve. Kāda socioloģijas institūta pētniece Marija Lindegārda izanalizēja kādas Liepilsētas video kamera ieraksts, kuros ir redzams, ka cilvēkiem kāds uzbrūk, viņus apvalpa, cenās pakaļ, mēģina nogalināt. Šos video ieraksts analizējot atklājās pārsteidzoša aina. Kameru ieraksti rādīja, ka 90% gadījumos cilvēki ir cilvēkiem skrējuši palīgā. Glābuši, aizstāvējuši, iesaistījušies, nav palikuši malā. Ja varētu tā būt,
ka cilvēks savā būtībā ir vērsts uz labu, tad kāpēc daži no cilvēkiem rada tik drausmīgas lietas? Kāpēc viņi dara tik šausminošas lietas un vēl pārviecina tās darīt arī citus? Ja cilvēks savā būtībā ir vērsts uz labu, tad kāpēc mums tepat blakus Baltkrievijā, piemēram, var notikt kaut kas tāds, kas tur ir? Kā tas var būt? Viena no 20. Gadsimta nozīmīgajām filozofēm, Hannah Arendt, arī bija viena no retajām, kur uzskatīja, ka cilvēks savā būtībā ir vērsts uz labu. Un viņa apgalvoja, ka mūsos mītošā vajadzība pēc mīlestības un draudzības ir mūsu būtībai atbilstošāka nekā mūsu tieksme pret naidu un vardarbību. Un viņa teica, ka tad, kad cilvēks izvēlās ļauno, viņu bieži vada meli un klišejas, iedomi un maldi, ka tas ir labi un vajadzīgi, ko viņš ir izvēlējies. Novērojumi un pētījumi vēstīja, ka tas, kas cilvēku padara par monstru vai robotu, ir pārliecība, ka tas, ko tu dari, ir kaut kas ļoti labs. Šī pārliecība arī rada diktatorus. Tā pārliecība, ka tu dari labas lietas, visiem tas ir vajadzīgs. Tu esi, tevi kādu misiju, tevi kādu lomu. Tu novēroji pie daudziem nacistiem, bet nu ne jau tikai. Es domāju, ka mēs labi esam apzinājušies, ka lūk, nespēja nožēlot, atzīt ļaunu, lūgt piedošanu, arī labi raksturo daudz padomu režīmu mantiniekus. Ir cilvēki, kas tiešām domā, ka Staļins darīja labas lietas. Viņi tiešām domā, ka nemīlestība ir bijusi laba un pareiza izvēle, ka tā vajadzēja. Ceļš uz Eilu ir bruģēts ar labiem nodomiem, saka sakāmvārds. Un tā ir tiesa, ka visbriesmīgākās lietas sāk notikt tad, kad ļaunais tiek apgriezts otrādi un tiek uzskatīts par labo. Tad ļauno uzskata par labo, bet labo sāk uzskatīt par ļauno, tad Dēlas vārti ir vaļā. Un manuprāt, tieši šī apmātība raksturot tos pseido praviešus, par kuriem Jēzus saka, tos nepazīst. Ar tiem es arī sāku šo runu. Viņi saka, kungs, kungs, Jēzu, Jēzu, bet Jēzus viņus nepazīst. Kāpēc? Vai ne tāpēc, ka viņi cēluši visu uz nedrošu pamatu? Uz to, kas bieži uzpeld cilvēku pirtspusē, šis ļaunums, ienaids, varaskāra, nežēlība, cinisms, bet ne uz tās klīnas, kas Dieva radīt un ielikt stāv cilvēkā mūžīgi, mīlestība, labais, draudzīgums, cieņa. Jēzus nepazīst nevienu cilvēku, kurā nebūtu šāda klīnas, un tāpēc viņš neatpazīst šajos praviešos savus sekotājus, jo viņi vēl nav nonākuši visai klintī sevī. Līdz tam savam pamatam, viņi nav nonākuši pie mīlestības. Tāpēc Jēzus saka, pazūdiet, ejiet, mācieties mīlēt, ceļiet visu savu vietu uz stipru pamatu, tad jūs būsiet Dieva valstībā. Nevis tikai runājiet, bet arī dariet. Kā tēvs man ir mīlējis, tā es jūs esmu mīlējis. Mans balsis ir mīliet viens otru, kā es jūs esmu mīlējis. Āmen. Šajā brīdī tas, ko mēs varam darīt, ir patiešām mīlēt. Aizlūgt par cilvēkiem, kuri ir dzīves sarežģījumos un grūtībās, aizlūgt arī nozīmē mīlēt. Kam es dodu savu apziņu, kam es dodu savu sirdi, kam es vēlu labu, ne tikai vārdos, bet domāju, kā es varu palīdzēt, atbalstīt, nostāties viņu pusē. Un tā mēs šajā brīdī arī aizvilksim par cilvēkiem, kas mums šeit baznīcā ir viens otram uzticēti, vai mēs par viņiem aizvilkt. Mēs arī pieminēsim mūžībā sauktos un arī aizvilksim par viņu ģimenēm. Rasa, Pēteris, Vieva, Lauris, Inga, Mārcis, Sintija, Ervens, Vaura, Pauva, Andra, Dāvis, Gustavs, Daci un Juris, Kārvis un Pauva, Anna, Elīna, Ivars, Kaspars, Daina, Artis, Skaidrīta, Gunita, Vitālijs, Ieva, Loreta, Jānis, Anna, Roberts, Vineta, Ausma, Alfons,
Pēteris, Aiga, Kārvis, Jānis, Laima, Pauls, Svetlana, Inga, Gatis, Oto, Kārvis, Ināra, Modris, Jānis, Inta un Kristīna. Un mūžībā sauktie. Ar viņiem mēs esam kopā šeit. Vai arī viņa mūžībā. Marika Vidiņa, Eduards Pauls Vainieks, Marta Līduma, Brigita Gendrikova, Edvuns Norvils, Jēkabs Bērziņš, Taina Rozenberga, Jānis Porietis. Mūžīgu mieru kungs viņiem dod, mūžīga gaisma, lai spīd viņos, lai dus tavā mierā, cerībā un augšām celšanā. Mūsu Tēvs debesīs, svētīts vai top tavs vārds, lai nāk tava valstība, tavs prāts vai notiek kā debesīs, tā arī virs zemes. Mūsu dienišķo maizi dod mums šodien un piedod mums mūsu parādus, kā arī mēs piedodam saviem parādniekiem. Un neieved mūsu kārdināšanā, bet atpestī mūs no ļauna, jo tev pieder valstība, spēks un gods mūžīgi mūžos. Āmen. Dievs tevi svētī, Dievs tevi pasargā. Dievs apgaismo savu vaigu pār tevi un ir tev žēlīgs. Dievs paceļ savu vaigu uz tevi un dod tev mieru. Āmen. Reiz dzīvoja viens kalpazēns, kas spēlē klavierēs. Reiz dzīvoja viens kalpazēns, kas spēlē klavierēs. Kas spēlē klavierēs. Viņš spēlēja tik ilgi, tik skaisti spēlēja. Viņš spēlēja tik ilgi, līdz Dievs to pieņēmā, līdz Dievs to pieņēmā. Tā divas dūjas laidās, to aiznes debesīs, bet kad tās gaisā cēlās, tad viņu jau bija trīs. Tad viņu jau bija trīs. Tās divas bija eņģeļi, kas viņu gaisā nes. Tā trešā bija kalpazēns, kas spēlē klavierēs. Kas spēlē klavierēs. Tad divas dūjas laidās, to aiznes debesīs. Bet kad tās gaisā cēlās, tad viņu jau bija trīs. Tad viņu jau bija trīs. Tās divas bija eņģeļi, kas viņu gaisā nes. Tā trešā bija kalpazēns, kas spēlē klavierēs, kas spēlē klavierēs.